kad esam stresā, pastiprināti izdalās kortizols un burtiski pārpludina mūsu ķermeņi un pēc tam koncentrējas mums šeit vēdera lejasdaļā. Tomēr mēs varam darīt, lai šo kortizolu ātrāk izvadītu ārā no ķermeņa. Mani sauc Ināra Lisecka, esmu enerģija kinezioloģija un dalos zināšanās, kā mēs paši sev varam ar vienkāršām, efektīvām metodēm palīdzēt. Sataustam nabu 2,5–3 cm uz sāniem un 2,5–3 cm uz leju. Un šeit tā kārtīgi pamasēt. Tas palīdz šo te kortizolu, kas uzkrājas mums šeit lejasdaļā un arī veicina tā puncīša veidošanos, izvadīt ātrāk ārā no ķermeņa. Un tā dziļi izjusti masēt un sajūtat, kādas ir sajūtas. Jo, ja tur ir nepatīkami sāpīgi, tad visdrīzāk jums to vajag masēt, izmasēt ārā. Lai ķermenī atbrīvo visu to, kas nav vajadzīgs, jo sāpēm nav jābūt. Sāpes ir enerģētisks disbalans, sastrēgums, kas arī fiziskā veidā mums liek par to manīt. Praktizējiet, vērojiet, izmantojiet. Paldies un lai noder!